mēs tagad esam te Jūrmalā un darbnīcā un te klusi, mierīgi. Man darbnīca ir visa pasaule, jo es gleznoju ārā un gleznoju ainavas un man vajag izdomāt, ko vajag. Un tā konkrēti es dažreiz pat nezinu, ko es darīšu. Ja kāds saka, es visu zinu, nu, man tā nav, man tieši varbūt otrādāk. Brīvība faktiski nozīmē visu. Tas ir, es domāju, nu, pat cik mākslā tagad nav, ne, kas saka, kritēriju un robežas nav, nu, tādā ziņā, ka tas ir māksliniekam, tas ir ļoti svarīgi, nu, ka tu dari to, ko es izdomājis, tu dari to, kas tev patīk, un ja vēl iznāk un rezultāts ir, tad pavisam brīnišķīgi. Mana tāda, faktiski, māksla ir tāds, nu, ne kredo, es gribu dot pozitīvas emocijas. Protams, arī var būt negatīvas, kad kaut kādi arī var būt interesanti darbi, bet, nu, man, es domāju, ar to pozitīvas krāsam, ka tāda krāsa, kas izrēc, es varu iedot vairāk nekā, varbūt, kaut ko es samākslot, kaut ko mēģināt darīt, tā kā, nu, kā vajag, vai, nu, ne kā vajag, bet, nu, kaut kādā veidā ierobežot, varbūt, sevi. Cilvēki, nu, ka to saprot un izjūt un arī novērtē to brīvību un tā. Bet, nu, tā brīvība ir arī liela atbildība, es domāju. Nu, gan māksla, gan arī dzīvē un viss tas ir ļoti, ļoti tāda, nu, katrs jau redz savādāk, nu, pats, cik es gleznoju, tad man arī tā brīvība ir, piemēram, ja es... Nu, neviens nevar pateikt, kā man jādara, nu, es daru tā, kā es gribu, un es atbildu, un tad es nododu skatītājiem, nu, vai patīk, nepatīk. Krita profesionāls kriterijs vienmēr paliek, vai tas ir glezniecība, vai tas ir telniecība, video vai instalācija, tas ir tāds profesionāls, nu, tu atbildi par to, ko tu dari, un ja tu uztais, tad to darbu palaidi, tad tu atbildi par to. Tas ir svarīgi, nu, darīt, nu, arī ka glezno darīt tā sirdi, ko tu jūti un to savus izjūtas, nu, tu parādi, nu, tā varbūt tā ir izstāde, vai, jo var jau taisīt, var neko nerādīt, bet, nu, mākslinieka vienalga vajag padalīties, to parādi, un viņš ir tā kā, nu, atvērts, nu, viņš, nu, tā kā, kas saka, neaizsargāts, jā, ja kurš var, kā jūs teicāt, pateikt, nu, tas nav labi un tas tā nav māksla. Tas nekas, jo mākslē, kā es teicu, robeža nav, nu, un tad... Viens saka, nav māksla, otrs saka, ir māksla. Tas jau interesanti, jo tad ir dažādi viedokļi, nu tā ir demokrātija.